Supernova 2018 otro pusfinālu atklāsim ar trio Hypnotic. Plašākai publikai meitenes kļuva zināmas aizvadītā gada otrajā pusē, kad piedalījās Latvijas X-faktorā. Pirms tam Beatrice Heisler, Gita Cēlerte un dziesmas autora Sabīna Geiba bija solistes. Hypnotic vēlas sev pieteikt kā spēcīgu meiteņu grupu, kurām ir ko teikt un kuras spēj to izdarīt ar spēcīgu vokālu. Tāpēc šovakar dziesma Pray vēstīs par mieru pasaulē un mīlestību mums apkārt. Pēdējā laikā notiek briesmu lietas, un tikai mēs paši varam lūgt par saticību nākotni un saviem bērniem. Mazāk jāšķiro cilvēki pēc tā, no kurienes tie nāk, kādu valsti vai nāciju pārstāv. Galu galā mēs visi esam vienādi, un mums vienam otru ir jāmīla.